Arī Rīgā jūtams, ka brāzmas ņem spēkā, tomēr visspēcīgākā tās olās būt Kurzemes piekrastē. Turp devies kolēģis Toms Bricis, viņu esam šobrīd sazvanījuši. Sveiks, Toma, vai vētra jau sasniegu uz Kurzemi? Labvakar, Līva! Jau reiz tiešām Kurzemes pusē ir krietni spēcīgāks nekā Rīgā, izbraucot no galvaspilsētas. Es tikko sazvanījos arī ar meteoroloģijas centru, un šobrīd jaunākā informācija liecina, ka vēja brāzmas jūras piekrastē gan Liepājā, gan Ventspilsē sasniegs 23 m/s. Un faktiski šobrīd ar katru mirkli vējš pieņems spēkā un tuvāko 2 stundu laikā tad sāksies arī vētras kulminācija. Jāpiebilst, ka tagad līdz 10:00, apkopojot informāciju, jāsacina, ka vējš Latvijā jau ir mazliet lēnāks nekā prognozēts uz 10:00, cik stipram vējam vajadzēja būt. Un līdz ar to Latvija ir vienīgā valsts līdz šim, kur vētra ir vājāka nekā prognozēts, kā jau tu minēji, citviet Eiropā tā bijusi krietni spēcīgāka nekā sinoptiķi paredzēja. Un tātad jaunākās prognozes arī liecina, ka vēja brāzmas 30-33 m/s stipras nakts otrajā pusē gaidāmas Kurzemes ziemeļdaļā, Ventspils, Dundaga, Talsi, Kolka un tāpat arī Vidzemes ziemeļos Ainaži, Salacgrīva, iespējams arī Valmiera un Valka cietīs visvairāk. Un jāsaka, ka nu jau arī saņemts ziņas par pirmajiem postījumiem, lai arī vējš tikai pieņems spēkā sadalas tīklu operatīvā informācija liecina, ka Kurzemē un dažviet jau Vidzemē kopumā ir vismaz 190 vietas, kur elektrotīklos ir avārijas atslēgumi. Un mēs ar filmēšanas grupu tātad dodamies tālāk uz Ventspili, šobrīd esam piestājuši Ugālē, kur tiešām jau arī redzams, ka lūst dažās vietās koku zaru un atsevišķas brāzmas tiešām ir ļoti spēcīgas. Un rīt no rīta, tad rīta panorāmā arī ziņosim par to, kā nakti ir pavadīta Kurzemē. Un jāpiebilst arī tiem, kas nakti nepavadīs mierīgi un neies gulēt. Jaunākajai informācijai var sekot līdzi sabiedrisko mediju ziņu portālā lsm.lv, kur tad atjaunojam visus jaunākās ziņas par to, kas saistīts ar vētru. Paldies, Tom, lai jums arī mierīgi šī nakts. Un, kā jau Toms teica, viņš no Ventspils ziņos arī rīt no rīta, mūsu rīta panorāmā.